Jau vairāk kārt stāstīts par Madonas novada pašvaldības ieceri skolu optimizācijas ietvaros reorganizēt novada skolu tīklu, kā rezultātā tiktu apvienotas pilsētas pirmā un otrā vidusskola. Tomēr vairāki bērnu vecāki un jaunizveidotā Madonas pilsētas otrās vidusskolas atbalsta biedrība vērsās ar pieteikumu administratīvajā rajona tiesā, kur lūdz apturēt un atcelt šo domas lēmumu. Dotajā brīdī bija tā, ka mums bija blakus sūdzība iesniegta apgabaltiesā un tika saņemta atbilde, ka netiks apmierināts vecāku lūgums par pagaidu apturēšanu. Bet nekur neparādās informācija, ka tomēr tiesvedība tiks uzsākta un administratīvajā rajona tiesā, Valmieras tiesu namā, tātad būs tiesas process tieši par 31. Martā pieņemto pašvaldības lēmumu numuru 138. Tikmēr plašsaziņas līdzekļos jau izskanējusi ziņa par biedrības vēršanos pēc palīdzības Eiropas cilvēktiesību tiesā. Kā skaidro reformas pretinieki, šāda iespēja pastāv, taču šobrīd ziņa vēl ir pārsteidzīga. Tas ir par agru, jo dotajā brīdī mēs tikai esam administratīvajā rajona tiesā, un mums tikai tas viss process sāksies, jo tad, kad mēs sniedzām pieteikumu, mums bija divas prasības apturēt tieši pagaidu darbību, kamēr notiek tiesa, bet tas tā kā netika apmierināts, jo dotajā brīdī pašvaldība, neskatoties uz to, ka mums tiesa būs un mēs brauksim un mutvārdu procesā to visu izskatīsim, bieži vien pa skolu mums teikā dažādi speciālisti, kas veic projektēšanas darbus un pēta skolas telpas, nu tas tā kā drusīt nav pieņemams, jo mēs vēl neko neesam tā kā pierādījuši. Domes lēmums par skolu Madonas vidusskolu apvienošanu tika pieņemts 16. Gada martā, līdz ar to šis domes lēmums ir spēkā un pašvaldība šobrīd strādā, teiksim, lai ieviestu šo reformu. Un tuvākais, ko pašvaldība šobrīd skatīs, ir domes februāra sēdē, tātad tiks izskatīts jautājums par reorganizācijas plāna apstiprināšanu. Pašvaldība skaidro, ka pamats pārmaiņu īstenošana ir kopējā demogrāfiskā situācija, kā arī nepieciešamība sakārtot, nākotnē racionāli izmantot un noslogot pilsētas skolu ēkas, tostarp pilnveidot un atjaunot materiālu tehnisko bāzi. Biedrība šobrīd izmanto tātad visas tiesiskās iespējas savu interešu aizstāvībai, līdz ar to pašvaldība to izprot un savukārt pašvaldība darbojās saistībā ar tiem lēmumiem, kas ir pieņemti un saistībā ar to, kāda ir tiesiskā vide, teiksim, Latvijā, līdz ar to. Šāda ir šī situācija. Īstenojot reformu, neapšaubāmi tiks ieviestas korekcijas abu skolu ierastajā ritmā un tradīcijās. To nenoliedz abas iesaistītās puses, taču izglītības reformas nepieciešamību, kas skar nevien Madonas pilsētu, bet valsti kopumā, diktē virkne dažādu aspektu. Kāds būs konkrētās tiesvedības gala lēmums, to vēstīsim pēc laika. Vien šobrīd zināms, ka apvienošanas kārtībā abu skolu izglītības darbinieki turpinātu darbu apvienotajā skolā.